Masaki Nakagawa, Japāns, kurš ieradās Latvijā un iemīlēja to. Mūziķa dziedāšana ir sirdslieta un īpaši aizrauja, protams, latviešu dziesmas. Tieši pirms gada Masaki kopā ar grupu Apveceļš uzstājās vairākās Latvijas pilsētās un šoruden koncertūra turpināsies. Un šorīt pie mums ir viesos gan Masaki Nakagawa, gan arī Apveceļu mūziķis Armands Leimanis. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Masaki, kā noprotams, ir uzfilmēta, tapusi filma par to, par piedzīvojumiem un par to, kā patīk Latvijā. Varbūt var mums pastāstīt nedaudz, nu, cik tad ļoti esi paspējis to iemīļot? Jā, sākumā man ļoti, ļoti patīk Latvija, un visu gadu, pagājušajā gadā, es esmu ar Ivo, un mēs filmējam kopā, un šodien arī mums būs koncerts Smiltenē, un mēs skatīsimies kopā filmā, un es ceru, ka visiem patiks. Būs films pirmsrāde, jā, šajā dienā, bet nu, kas ir tās latviešu dziesmu top 3 tev? Kuras dziesmas tev visvairāk patīk? Var izveidot tādu top 3? Apriceļa dzemenes. Top pirms. Un arī, jā, man ļoti patīk tautas dziesma arī. Piedeviņa Garigaldi arī, Tumša nakti zaļa zāle arī. Un jā, man, es nevaru izvēlēties, bet... Grūti, vai ne? Grūti. Ļoti skaista dziesma daudz šeit. Jā, bet par zemenēm gan Armands pasmaidīja. Jā, izstāstīja par to sadarbību. Kā patiesībā Apveceļam sākās sadarbība ar Masaki? Jā, tas bija interesants piedāvājums no Ivo Vēs un Rutas Madarājas, kur ir arī filmas autori, ka Masaki ir Latvijā un labprāt nodziedāt kopā ar mums dziesmu Zemenes. Un savukārt Jānis Krūmiņš izdomāja, ka viņš Masaki uzdāvinās dziesmu Zemenes sniegā, jo mēs tikāmies janvārī pirmoreiz, 3. janvārī. Un arī šodien mēs vakarā esam Smiltenē un ar šīm dziesmām, kas ir kopā gan Masaki dziesmas, gan Apveceļa, mēs apceļosim Latviju. Būsim, šodien mums ir Smiltene, rītdien ir Gulbene, nākamnedēļ Rūjiena, Cēsis, tad mēs esam Rojā, Jelgavā, Ulbrokā, ko es vēl nenosaucu. Daudz, jā. Nu, visa Latvija, vai ne? Jā, nu skaidrs, ka koncerti gan šovakar, gan arī vēl citas dienas vēl priekšā, bet ir arī koncerti jau aizvadīti. Kāda ir tā sajūta, tā saspēle ar auditoriju, kā auditorija, publika jūs šo tandēmu uzņem? Nu, ir bijuši dažādi izaicinājumi, ja, jo, piemēram, Smiltenē un Rojā, tas tādā kā standarts kultūras namā, bet mēs bijām arī Rundālē. Tur mums bija jāspēlē baznīcā, nu, tur akustika tāda kā jau baznīcā, nu, tur mums bija tāds ne tikai mums izaicinājums, bet arī publikai paciest to visu troksni, kas tur ir, ja? Bet tomēr nu, tā sagaidīts sirsnīgi beigas. Jā, man saki, kā ir tev, ko publika pēc koncertiem parasti tev vispār saka? Ko publika pēc koncertiem tev saka, nu, pēc dziedāšanas, ko tev nāk plāt, ko tev jautā, ko tev saka par koncertu, atsauksmes par koncertu, ir bijušas labas no skatītājiem? Es nesapratu atvainojos. Vai te, ar tevi fotografējās? Jā. Vienkāršāk, vai ar tevi skatītāji fotografējās? Jā, man patīk runāt ar atbalstītājiem arī, apskatīs arī, un man ļoti jā, patīk runāt ar latviešiem, tas ir mans sapnis arī. Nu, ko, es savukārt sadzirdēju, ka Zemenēm tātad ir turpinājums, Zemenes sniegā. Zemene laiks ir beidzies, sniegs vēl nav klāt, tad Zemenes sniegā tagad no rīta panorāmā, jā? Jā. Īsā versija. Lai skan. Bet man spūžu zvaigzni naktī, lai es redzu, kur man iet. Bet putenī mans ceļš, tālāk un tālāk, kamēr vienmēs mūlai beidzies nekas Zemenes sniegā. Man teica, vai tev prāts tikai pa sapņiem var notikt. Tās Zemenes sniegā, bet ja ļoti, ļoti tīs, tam nu gan, protams, jā, ir iespējams vīs. Dec man spaužu zvaigzni naktī, lai es redzu, kur man iet, bet putenī mans ceļš. Tālāk un tālāk, kamēr vienmēs nu nav beidzies nekas Zemenes sniegā. Man teica, vai tev prāts tikai pa sapņiem,
var notikt kas tās zemenes miegā. Bet ja ļoti, ļoti tīt, tam kam, protams, jā, ir iespējams viss.